Bukārts. Bukārts metiens. Cierkals iet uzbrukuma zonā. Cierkals. Vārdi! Ekipas darbojamies ļoti labi uzbrukumā. Cibuļska metiens. Vārdi! Jāks. Jāks metiens. Abols vārdi! Latvijai var doties priekš Ķēniņš, iet uzbrukuma zonā Ķēniņš. Precīzi piespēle un vārdi! Andersons! Tam, kad tikai ar ātrumu var ieiet zonā, Džeriņš laba piespēle. Vārdi! Roberts Bukārts! Rikards Bukārts atvainojiet! Daugaviņš labā ātrumā. Vārdi! Pozitīvs nocerg. Roberts Bukārts vārti! Hokeja dievi tevi sadzirdēja. Tā Cierkals, Cierkals, Rihards Bukārts. Var mēst metiens vārti! Precīs metiens. Metiens! Vārti! Cierkals laužas uz vārtiem. Is determined the Kazakhstan player, push Latvian player into the goalie, then the puck crossed the goal line. We have a good goal. Vārti! Jā, tā ir ierakstīts. Daugaviņa metiens. Labi priekšā! Vārti! Iet uzbrukuma zonā. Rihards Bukārts. Vārti! Rām savam pretspēlētājiem. Balcērs piespēlē. Daugaviņš. Vārti! Spēlējamies, nu nesanāk Vābols vārdu priekšā. Vārti! Atglabāt to stūrī. Indrašī saspēlē Freibergam. Freiberga vārti! The video review, the call on the ice stands. There is no vārti! Jā, vārtu gums ir ieskaitīts. Tātad... Daugaviņš nedaudz pieskārās. Balcers un Ābols dodās jau pret uzbrukumā. Ābols labā. Vārti! Tālāk Ābols, iet uz zonā, Ābols! Piespēle metiens! Vārti! Balinski, Sarīpu, Balcērs, vārti! Tālāk jau Arīpu. Centās pārteikt, vārti! Jānis Ločmelis uz Latvijai pirmos vārtus šajā spēlē. Tur Rihards Bukārts iet uzbrukuma zonā. Indrašīs! Vārti! Vai partneri Jāks metiens. Un Rīpa! Vārtos! Vārtos! Tie ir vārti! Stūrī tālāk zilo līniju zīle. Metiens! Loķa metiens! Vārti! Ločmelis! Rīpai! Balcērs! Vārti! Bīstam situāciju! Lava pieņem! Vārti! Brāļu Bukārtu saspēli un Roberts Bukārts! Uz vārtu priekšu! Jā! Vārti! Jānis Jaks ar atkārtotu metienu! Ločmelis! Rubīts metiens! Vārti! Iet uz kumu zonā, Daugaviņš laužās uz vārtiem. Mēģinājis saspēlēties, mēģinājis vārti! Robīts! Kristians Robīts! Spēlētāji Amerikas izlase.